Labdien! Zālē sēdošie, mans tāds sauc Edgars Kramiņš, esmu šīs partijas dibinātājs. Un kā jau vienu modernos un teicis, šī nav mana pirmā partija, šī ir mana otrā partija. Arī no pirmās partijas es neaizgāju labprātīgi. Bet gan man palūdza aiziet, tāpēc, ka es esmu izcēlies ar to, ko nu pat cilvēks saka, ir vajadzīga pozitīva kritika partijas iekšienē. Un principā tajā brīdī, kad nenotiek diskusijas, partija mirst. Un šodien es nākotnes kongresu domāju, ka mums būs tāda ļoti smaga un aktīva darba diena, ka mēs daudz diskutēsim par programmu, bet, diemžēl, iznāk tā kā vairāk mums tāda atpūtas diena. Un tā es domāju, es arī aizgāju izdzert kafiju, un tā es atnācu atpakaļ, es nebija galīgi domājis runāt, bet beigās, nu tā kā saka, visi jau tevi izrunājuši, un es saku, un neset, un tā es domāju, es tā varbūt kaut ko pateikšu. Un pateikšu es tikai to, ko es dzirdēju šeit zālē, nu pat pirms manī. Tātad tas pirmais ir, ka es piekrītu, ka ir vajadzīga pozitīva kritika. Otrs, kas šo pozitīvo kritiku nesīs, ja ne mēs paši partijas biedri. Zatlēr kungs mums ir aicinājusi. Mēs arī kļuvu par dibinātāju, tāpēc, ka viņa aicinājums bija kaut ko mainīt šai valstī. Kas būs tas, kas kaut ko mainīs? Zatlēr kungs, valde, partijas kodols, kāds nodaļu vadītājs? Nē, ierindas partijas biedrs. Un es jūs gribētu uzrunāt šodien, es teiktu, labdien, reformu spēks. Jo, ja bija viens partijas spēks, faktiski ir tās biedros. Un, ja šodien te izskan tā ļoti klusu dažas bažas, es domāju, ka kulāros šīs bažas skan ļoti skaļi. Man ir tāds pārsteigums par to, ka pēc cilvēki nenāk šai tribīnē. Es domāju, viņi kāps, viņi teiks, kas viņiem saka. Kāpēc viņi to atstāja pie kafijas tasas? Un arī es esmu tas, kam, piemēram, šodien satrauc mazliet fakts, ka šo mūsu programmu, faktiski izstrādājis ļoti šaurs ekspertu lokus. Un ka tā tapšanā nav pietiekami uzklausīt partijas biedri. Un ka mēs šodien nevēlkam tam, ka mēs esam sadalījušies par grupām, kā tas visā Eiropā ir pieņemts, šis ministrija princips, šis profesionālais princips, un neanalizējam to, kas tur ir ierakstīts. Un es jums nocitēšu dažas lietas, kas mani uztrauc. Un varbūt tas uztrauc arī jūs, ja tos cilvēkus, kuru mēs aicināsim vēlēt par šo partiju. Un piemēram, vai tiešām jūs uzskatāt, ka mūsu partijas spēks ir inovācija vaučeros? Amerikas publisko pasūtījumu pieejas ieviešana. Austrālijas izglītības modeļos, kas faktiski piesaist mūsu bērnus ilgtermiņu kredītiem. Vai tiešām mūsu spēks ir nekustamā īpašuma nodokļa un pievienotās vērtības nodokļa paaugstināšanā? Vai tiešām mūsu partijas spēks ir valsts daļu privatizācijā tādos uzņēmumos kā Citadels banka, Pareks banka, Latvijas mobilais telefons, Latelekom, lai kā partijas programmā ir ierakstīts mazinātu valdības radītos parādus? Jūs saprotiet, šeit šobrīd izskanēja jautājums par cilvēkiem, kas ir līdzās atvēr partijām. Jā, atvēr partijām mēs esam ļoti dažādi. Šī partija ir liela, man gan žēl, ka uz viņu nav atnākusi pa pusi cilvēku. Tas ir 505 biedri, kā mēs esam reģistrējušies. Bet jautājums ir par to, kāpēc šie cilvēki nenāk, kāpēc viņi nestrādā, kāpēc viņi nepienes savu pienesumu un kāpēc viņi no tribīnu šodien kaut ko nevērst. Jā, arī man klausoties, ir bažas, steidzīgi godīgi. Es neesmu ne pret vienu cilvēku personīgi. Bet ja man priekšā stāv premjerministrs, kurš jūtami ir nesen beidzis skolu un ar vienu visu laiku man saka, ir jāizpild mājas uzdevums nav paveikts, mājas darbi nav izpildīti. Es esmu sen izpildījis mājas darbus, aizstāvies doktora grādu un nodarbojos ar pētniecību. Ja es gribu dzirdēt ekonomiskas pamatnostādnes, bet man iznāk ekonomikas premjeris, kurš stāsta par krāsu nozīmi. Tas man atgādina to, ka Picasso nokrāsoja mājas zeltnā krāsā un saika prātā. Bet ziniet, kāpēc Daugavpilī iet slikt? Tāpēc, ka tramvai nav pārkrāsot zeltnā krāsā. Es aizgāju uz darba grupu, kur noklausījos Ķīļa kunga stāstījumu. Jūs ziniet, tas bija ļoti vienkāršots un neko nepasakošs. Un ja mūsu partijas programmā ir rakstīts, ka šīs partijas programmas mērķis ir īstenot, piemēram, partijās, tarp citu, neesoša biedra, liberāļa Roberta Ķīļa dokumentu Latvijas ilgspējas attīstības stratēģija,
Tad ir lietas, kāpēc mēs par to nediskutējam, vai tiešām tas mūs visus apmierina. Es pieņemu, ka apmierina. Un lai nebūtu tā, ka vienmēr jūs kritizēt, es pateikšu arī, kas būtu jāizdara šajā brīdī, ja jūs man atļaujat. Pirmais priekšlikums ir rakstīts, ka Zatle reforma partijas ideoloģija ir centriska reforma partija, ka tā nav labēja partija. Tas ir pilnīgi dabīgi. Ja nav ne labēja, ne kreisē, tai ir centris. Otrs, vai tiešām tas, ka mēs esam centriska partija, nozīmē, ka tā ir ideoloģija? Zem vārdu ideoloģijas, tad citas slēpjās, pavisam citas lietas. Jo, saprotiet, patiesās briesmas ir faktā tāpēc, ka mēs nerunājam par to, ka šie principi, ko Zatle kungs ļoti intuitīvi, ļoti precīzi ir uzstādījis, faktiski sakņojas vērtībās. Šīs sabiedrības vērtībās, kurās mēs dzīvojam. Un šīs vērtības ir mūsu partijas ideoloģija. Bet šīs vērtības programma neatspoguļo. Mēs runājam par principiem, bet nezinām, no kurām vērtībām, kurš princips izriet. Un līdz ar to iedzīvināt šos principus būs daudz grūtāk. Otra lieta, pie tā, ka mēs runājam svešvārdos, kā piemēram vīzija, mūsu partijas vīzija, es jau esmu pieredzis, lai gan man būtu priekšlikums lietot latviešu vārdu iecer. Partijas iecer ir. Bet tālāk man ir priekšlikums svītrot rindkopu, jo saprotiet, nu nevar būt vienas partijas mērķis, tātad, kā rakstīts, īstenot kādu citu cilvēku grupas izstrādāt dokumentu. Zatler kungs teica, pirms 2 gadiem tapis dokuments. Laiks mainās. Šeit ir sanākuši cilvēki, sanākuši partija. Mums tā kā būtu tās lietas mazliet jāmaina. Un visbeidzot, protams, man sāk bērns ar izglītību. Mēs arī pārstāv Latvijas Nacionālo skolotāju savienību. Un pašlaik cilvēki arī diskutē grupās par to. Es esmu pierunājis ļoti daudz cilvēku nāku šo partiju, iestāties šajā partijā, darboties šajā partijā. Es mēģināju atbildēt uz to, ko es pats nezinu šo mēnešu, šo 3 nedēļu laikā, bet katrā ziņā mans priekšlikums, un mēs to iesniegsim, tā tad arī būtu, ka visīsākajā programmā, kur ir 4000 zīmes, ko prasa mums vēlēšana komisija, Latvijas Nacionālā skolotāja savienība piedāvās 1/9 daļu, un 1/9 daļa zīme ir šāda – izglītības sistēmas, sakārtošanas pamatideja. Ir atgriezties pie Latvijas brīvvalsts un citu Eiropu valsts pieredzes, kas atklāja, ka nav liederīgi pretnostatīgi izglītību kultūrai. Jo kultūra bez izglītības nenodrošina jauninājumus. Savukārt izglītība bez kultūras izslēdz audzināšanu un garīgo personības pilnveidi. Nacionālas izglītības pamatā ir vērtības, kas saistītas ar pamatnācijas etnisko kultūru un kas nodrošina savas valsts teritorijas, cilvēku, valodas, dabas, ekonomikas atjaunošanu un saglabāšanu. Paldies par uzmanību! Paldies visiem, kas ir piedalījušies debatēs. Liekas sīkas pierakstas, ko jūs visi šeit teicāt. Visiem saku paldies, ka 24 runātāji iekļāvās 100 minūtēs. Mēs diskutējām tieši 100 minūtes un bija ļoti maz uz savu laiku pārsnīta. Es mēģināšu pēc tam, ka mēs sanāksim visu šeit kopā, drusku uztaisīt tādu kopsavilkumu, bet tieši tiem, kas šajā diskusijā piedalījos, es aicinātu ieklausīties vienam otrā. Paskatīties, ko ir šīs labās idejas. Vēlreiz atkārtošu, kā tad ir tapusi programma, kuras ar citu visās pozīcijās nebūtu nav gatava. Ka šajā procesā bija iespēja piedalīties ļoti daudziem cilvēkiem. Pirmajā nedēļā, pirms mēs vispār kaut ko kādam teicām, izgāja caur šīm diskusijām 400 cilvēki. Otrajā raundā viņi bija apmēram tikpat daudz. Es gribētu ar pilnu pārliecību jūs visus informēt, ka tas nozīmē, ka vismaz 1000 cilvēki ir piedalījušies ar savām idejām un domām programmas uzlabošanā un īstenošanā. Un lai mēs arī saprastu to, ka programma ir dokuments, kas ir ļoti īss, īsāk pēc 4000 zīmes, kas mums būs jāiesniedz kā vēlēšanu sarakstā, un ja jābūt skaidram katram partijas biedram.
Ja partijas biedrs nesaprot programmu, viņam grūti ir veicināt partijas spēku un veicināt šīs programmas izpildi. Tāpēc mūsu uzdevums bija arī šodien šajās parākajās grupās, tās, kas bija citējās zālēs, skaidrot un vēlreiz skaidrot. Un teiksim tā, ko tad mēs vācam kopā? Pirmkārt problēmas, un visas problēmas, ko katras partijas biedrs ir atnesis uz biroju, bija atsūtījis e-pastā vai pārstējā pastā, ir piefiksētas. Mēs tālāk vācam kopā visas idejas, katra partijas biedra ideja, un viņas piefiksējām, un pēc tam cenšamies salikt pa blokiem. Jārbūt vairākas idejas par vienu tēmu, un vairākas problēmas var grupēt, lai meklētu risinājumus. Jo mums nepietiks kā partijai tikai ar to, ka mēs galdīsimies, vai būsim neapmierināti ar kaut ko. Mēs gribēsim redzēt savu ideju iemiesojumu un realizāciju. Pat, ja viņas būtu ļoti dažādas. Bet viens bet tomēr pastāv. Nav iespējams realizēt pilnīgi pretsatistības idejas. Mēs nevaram salikt uguni ar ūdeni kopā, tas nekad nenāks. Mēs esam izvēlējuši šo grūtāko ceļu, kad tas centrs nozīmē, ka mēs ejam no centra, kas ir pilnīgi neitrāls, uz abām pusēm, lai vienotu cilvēkus, un paskatīt, cik tālu mēs varam aiziet. Vienot cilvēkus pēc saviem mērķiem, bet vienot arī cilvēkus savā programmā. Un tad mēs paskatīsim, varbūt dažas no jūsu idejām, kas šeit bija vērstas tieši par pašas partijas struktūru, kas bija galvenais uzdevums šajā diskusijai. Un kā panākt to, lai lēmumi nonāk līdz katram biedram, un lai katra biedra darbība tika dzirdēta pārvaldes, konkrēti šajā brīdī valdes. Un atgādināšu to, ka mēs esam ieviesuši tikai pirmo principu, tas ir, ka no katra reģiona ir pārstāvis valdē. Tad saprast valdē tieši kā pukst katras reģionas. Tas otrs princips, kas vēl nav realizēts, ja mēs esam ļoti jauna partija, mēs pat rāpot vēl nemākam, ir proporcionalitātes princips. Tad katra nodaļa, tad 20 cilvēki, deleģēs vienu cilvēku domē, kur plānots ir sasaukt reizi ceturstu. Tas ir ieplānots un tiks izdarīts. Ja pretējā gadījumā mēs nevaram justies droši, ka partija ir visas Latvijas partija un ka partija realizē valstisku politiku. Protams, konkrētajā savas ideoloģijas virzienā. Bet es arī gribētu teikt tā, ja kādam nav pieņemams šāds partijas uzbūves princips, ja kādam nav pieņemama programma, ko es nozīmēju vārdu, nav pieņemama, tas nozīmē, ka viņš ir pret vispār pēc būtības, tad labāk ir atstāt šo partiju, dibināt pašam savu vai doties kādā citā, kuras programma ir pieņemama. Jo redziet, tas grūtais laiks, kas šobrīd ir bijis, un mēs varbūt tā drusku spēlējamies ar šiem skaitļiem, 2200, tie, kas vēlās, 1000 biedri, tas viss ir panācis 3 nedēļās. Un šeit būs ļoti ilgs laiks vajadzīgs, es esmu gatavs nopiet tam 1 gadu, 3 gadus, es pati izveidos par vienotu spēku. Ja mums ir pamata princips, kas ir skaidri ierakstīts, partija ir vienota savā būtībā no pirmās dienas. Kāpēc tas ir vajadzīgs, liekas? Tas nenozīmē to, ka partija ir tā kā komunista partija, viena ideoloģija no augšas uz leju visu pasaku. Nē, viņa vienota tāpēc, ka viss tika izdiskutēts partijas iekšēnē, biedri un nodaļu līmenī un panāca vienotas viedoklis, ko realizē. Tāda ir tā lieta. Bet tajā pašā laikā, ja mēs pieļausim, ka mūsu vidū ir cilvēki, kas vienkārši noliedz visu, no dušiem nekas nesanāk. Jo viņi atņems mūsu enerģiju, viņi atņems mūsu diskusiju kultūru, viņi atņems mūsu iespējas nonākt pie kopīgiem mērķiem un arī pie kopīgiem mērķi realizācijas. Tas ceļš būs vismaz gada, varbūt pat 2 gadus garumā, varbūt pat 3 gadus garumā,
Un nav svarīgi, cik garš tas ceļš. Svarīgi, cik kvalitatīvs ir rezultāts. Jo mūsu mērķis nav tā ātri uzvarēt šīs vēlēšanas un tad kaut vai ūdens plūdu. Mūsu mērķis ir sagatavoties arī nākošām vēlēšanām pēc 3 gadiem. Latvija tāpat kā Rīga nebūs gatava vienā dienā. Viņa nekad nebūs gatava. Mums būs jābūt šajā procesā iekšā visu savu mūžu un visu savu sirdi. Un vēl jādodot tālāk nākošām paaudzēm. Mēs esam veiksmīgi izmantojuši šo laiku, un es vēlreiz tiešām pasakos visiem par to, cik īsi, skaidri un saprotami bija jūsu ziņojumi vai jūsu idejas, kas pasniedzās šajā diskusijā. Un es domāju, ka mēs noteikti satiksimies vēl un vēl. Par šiem es reālākais domas sēdē. Es ceru, ka tāda doma pēc vēlēšanām kaut kā taps. Un es ceru to, ka jūs būsiet bieži viesi gan partijas birojā, gan arī izdosies atbūt šī labā ideja par virtuālo nodaļu, kas arī ir realitāte, ko mēs varam sasniegt. Un jo ciešāk mēs būsim viens ar otru savā komunikācijā, jo labāk viens otru sapratīsim. Bet es negribētu jūs aizkavēt. Paredzēta arī pauze, un mēs satiekamies reāli pēc 10-15 minūtēm, ka mēs dzirdēsim to diskusiju rezultātus, kas bija gan par demogrāfiju, gan par ekonomiju, gan par politisko reformu, blakus zālēs. Un mēs dzirdēsim, par ko cilvēki tur ir runājuši, un dzirdēsim arī kādu viņus viedokļu ir par mūsu partijas programmu. Šajā zālē par programmu mēs nerunājām šajā grāzē, mēs klausījāmies viens otrā. Labi, tiekamies pēc 10-15 minūtēm.